Re, viss ēters ir te! Labrīt, un šorīt arī braukšanas apstākļi daudz viet ir apgrūtināti. Sliktāka situācija šobrīd ir vietām Kurzemes vidienē, daudz viet valsts centrālajā daļā, kā arī daudz viet Latgalē un atsevišķi ceļa posmi arī Vidzemē ir aplidojuši un uz autoceļiem veidojas arī sniega sanesumi. Kā liecina Latvijas valsts ceļu operatīvā informācija, tad šorīt 104 ziemas tehnikas vienības strādā uz valsts ceļiem, lai tātad šo situāciju uzlabotu. Bet jāteic, ka arī dienas laikā Latvijas Sos plaša nokrišņu zona, daudz vietas sniegs, vietām ir gaidāms arī slapš sniegs, tāpat arī sasalstošas lietas, kas arī dienas laikā daudz vietā apgrūtinās pārvietošanos ne tikai pa galvenajiem autoceļiem, bet arī pa reģionālajiem ceļiem, tāpat arī gājējiem un ikvienam ceļu satiksmes dalībniekam jārēķinās, ka ietves ceļi būs slideni. Dienā gaisa temperatūra Kurzemē no mīnus 1 līdz plus 2 grādiem, valsts vidienē ap 0, valsts austrumos gaisa temperatūra no 0 līdz mīnus 3 grādiem. Rīgā Rīts ir apmācies, šobrīd snīgšana ir mitējusies, bet dienas gaitā jārēķinās, ka ik pa laikam arī Rīgā snīgs. Līdz ar to braukšanas apstākļi un pārvietošanās var būt dienā arī sarežģīta. Dienā gaisa temperatūra būs ap 0, šobrīd tā mīnus 3, mīnus 4 grādi. Un par to, kāda situācija Eiropā, tad Eiropas ziemeļos šobrīd tātad daudz vietas snieg. Savukārt atsevišķās vietās Eiropas dienvidos Balkānu reģionā, tāpat arī Pireneju pussalā, novērojami nokrišņi galvenokārt lietus veidā. Eiropas dienvidos mēreni silts plus 15, plus 17, Madridē plus 12 grādi. Eiropas centrālajā daļā gaisa temperatūras vārstās no plus 3 līdz plus 6 grādiem. Neliels sals šobrīd valda vietām Skandināvijā, tāpat arī Baltijas valstīs, kur gaisa temperatūras vārstās no 0 līdz mīnus 2, mīnus 3.